Kā veicināt latviešu valodas apguvi, ja apkārt un bieži vien pat mājās viss runā angliski? Ko darīt, ja bērns nelabprāt runā latviski? Kas palīdz to darīt un kas traucē? Par to diskutēju un padomus uzklausīja Londonas latviešu skolā. Turpina Latvijas televīzijas korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Daugavas Vanaga fonda Londonas nama pagrabstāvā šoreiz pulcējās tie vecāki, kuriem rūp latviešu valodas apguve. Izrādās, bērniem apmēram līdz 12 gadu vecumam īpašas apmācības nav nepieciešamas. Viņi valodas apgūst klausoties. Bet vienkārši jārunā, jālasa grāmatas, jāstāsta pasakas, jāskaidro, ko tu dari, jāatbild uz bērnu jautājumiem, jāpavada ar bērniem kvalitatīvi laiks latviski. Un visu, un principā, tu dabū tas, ka tu ar saviem bērniem tev ir labas attiecības, tu viņiem palīdzi mācībās, tāpēc, ka tu viņiem piedāvā ļoti bagātu plašu pasauli un latviešu valodu tiek nostiprinātu. Pretēji vispār pieņemtajiem uzskatām daudzas mācību priekšmetus var un vajag skaidrot latviski, piemēram, matemātiku. Mums, kā cilvēkiem, ir nekad neder viena pieeja, lai kaut ko saprastu to pašu matemātiku. Un ja vecāki var skolā paskaidro angliski, vecāki piedāvā latviski, tiek nostiprināta gan latviešu valoda, gan arī matemātika, jo kognitīvi ir tā kā dažādas asociācijas un vairāk tiek nostiprināts. Jauktajās ģimenēs bērni nesaprot, kādēļ vecāki savā starpā drīkst sarunāties angliski, bet bērni nē. Taču iespēja robežās nepieciešams turpināt runāt ar bērnu latviski, neatkarīgi no tā, vai bērns atbild latviski vai angliski. Sieva, ārvalstniece no Turcijas, kas arī vairāk par 20 gadiem nodzīvojas Anglijā, un meita, kas ir piedzimusi arī ārvalstīs, Amerikā, un ģimenes valoda, protams, ir angļu valoda. Grūtības ir tā, ka tu gribi, lai tas bērns tev atbild savā valodā. Tu, protams, viņš neatbildies, jo tu dzīvo tajā vidē, kur tikai angļu valoda runā. Bet es to esmu pieņēmis, un tas vienkārši tas, tā kā mums stāstīja Ola, ka nu, nav ko spiest, nav ko vajag tā kā, pieņemt tā, ka tas ir. Mēģinam iesaistīties un uzturēt visas latviešu tradīcijas, cik vien daudz var, lai tā latviešu valoda nepazūd, lai viņa turpinās, un lai var uz to Latviju aizbraukt un ar vecicākiem visiem pārējiem tomēr runāt latviski. Pusaudžu vecumā bērniem nāks apjausma, ka latviskā identitāte viņus padara īpašus. Taču var pienākt brīdis, kad viņi vairs nevēlēsies būt latvieši. Viņi grib atdalīties no saviem vecākiem, jo viņiem tā psiholoģiski pienākās. Viņiem jāiemācās to darīt, būt bez saviem vecākiem. Un latviešu valoda tiek saistīta ar vecākiem, un viņi mēģina no viņas tā kā attālināties, atdalīties. Bet parasti līdz kādiem 16 gadiem varbūt tas notiek, un tad tā identitāte un tie meklējumi nostabilizējās, un tad viņi būs atpakaļ. Nu, principā, visi būs atpakaļ. Nevajag no tā baidīties, nē. Bērnu semināru laikā uzraudzīja Londonas latviešu skolas skolotāji, un vēlāk visi kopā devās uz tuvumā esošo Hyde Parku, lai noslēgtu mācību dienu ar pikniku. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.